Tagad atceros, ja es nekļūdos, tad pirmo dēli tīšām netīšām jauši nejauši es nopirku no hokeja tiesneša Andra Dzeņa. Tas pirmais kritiens bija, nu kas ir, nu dibens muguru pakaus, nu zvaigznes pa gaisu, nu kāda tur cepura galva, kāda ķive. Savā romantiskajā katra gada dienas atzīmēšanas ar sieviņu, jo mēs tā kā banāli, bet jā, mēs 14. februāris varat svinēt, varat nesvinēt, tā ir mūsu diena, jā, no skolas laikiem, jā. Un Iveta bija noorganizējis fantastisku braucienu mums uz Itāliju ar kolosālu viesnīcu kalnos un visu, un tad mums bija laiks, un tad mēs, nu, tā, aizskrējām arī līdz kalnam, nu, grēks Itālijā, starp kalniem nebūt uz kalna, jā, un mācam saviem bērniem to, ko mēs īsti paši nemākam un nezinām un nevaram būt par to droši īstenībā, jā. Tā kā instruktors, treneris, basici, braucam. Šis ir Latvijas un pasaules kalnu kultūras orientiers par kalnu, sniegu, cilvēkiem, kalnu kultūru un to, kas vieno visus kalnu un sniega draugus. Sniega klubs podcasts sezona nekad nebeidzas. Esiet sveiki, sniega draugi! Sveiciens jums no mūsu jau ierastās vietas Krodziņa dēkaiņa Balož ielā. Šodien ar mums ir Armands Simpsons, kas visiem zināms ir kā super bingo seja, arī tai skaitā seja, nu jau, laikam jāsaka, bijušajam Rīgas Dinamo. Jā, tā droši vien teikt, jā. Kaut ko vēl es droši vien izlaidīšu. Nu, tēvs ģimenei. Tas ir svarīgākā seja, jā. Vai ne? Tā ir pats svarīgākā, jā. Tā, izstāsti man un skatītājiem, kā tu nokļuvi uz kalnu? Kāda bija tava pirmā reize un kas tev aizvilka? Čau visiem! Forši, paldies Kristē Pansi, ka uzaicinājāt. Dilitantu sniega šļūcēju no kalna mēģinātāju nokļūt lejā. Kā tagad atceros, ja es nekļūdos, tad pirmo dēli tīšām netīšām jauši nejauši es nopirku no hokeja tiesneša Andra Dzeņa. Kā izrādās, viņš nebija toreiz arī ar hokeju, manuprāt, kad lielā saistībā, bet nu, vismaz viņam dēlis bija. Un skaidrs, ka tev, nu, tu esi redzējis, ka cilvēki brauc uz kalniem slēpot un snovot un vispār tumšu bildi, kas tas tāds ir. Vispirms nopirk un tad ķeries vērsim. Jā, gluži tāpat, kā no sākām nopirkt motociklu un pēc tam likt tiesības. Un kas man likās, kāpēc man vajag, kaut man nevajadzēja, nu, vai es nemācēju vispār. Nu, vienkārši bija doma, kad varētu nošļūt, ka tas ir easy peasy. Ja? Viņam tie stiprinājumi bija ne tā kā standarta stiprinājumi, bet es nezinu, tas ir uberīgāk vai neuberīgāk attiecīgi šajā te sniegu pasaulē, bet kad, nu, tā kā ar klikiem iekšā, tā kā tas zābaks ieklikoja. Bet zābaks cietēs vai mīkstēs? Skākās, es nezinu. Zābaks kā zābaks. Un tu ne tā kā slēp zābaks, tā kā... Tā kā normāls nav zābaks, jā, okay. Jā, bet tur bija tā kā, un tas man likās, wow, cool, vienkār, jo tāpēc, ka es nezinu, man ir tāda laikam slimība, nu tāda pozitīva slimība, nu ne tiešā vārda nozīmē, bet ka lai vai kas, lai vai ko es darītu, jā, bet man vajag, lai ir foršs. Vienalga, ko tu dari, galvenais ir labi jāizskatās, tā es to gribu pagriezt, jā. Un tad es domāju, ka, nu, droši vien, ka kādas sniegotāji un šļūcēji deļotāji varētu novērtēt, nu, kāda starpība, ko tu tur šļūci īstenībā, bet tā ir mana problēma. Un tā, nu, manis nekur tālu nav aizbraukusi. Nu, jā, un tad es braucu uz kalnu, tad uz baļiem aizbraucu. Baiļi bija tās pirmais. Pirmais kalns bija baiļi, un tas bija ritīgi bailīgi. Pastāsti, tu biji no tiem, kas ir prātīgais un aizgāja pie instruktora, sameklē instruktora. Es taču pats visu protu. Pat tur man lāviņu, pasties, kā es māku. Un tu saproti, ka ir pilnīgi tūta. Nu tā, ka tu... Nu, sasitos. Cik ātri tu tā saprati? Nu, uzreiz, nu, tiklodz uzkāpu, saklikojos tur tajā dēlī, visi tev abas divas kājas ir piesietas pie viena dēļa, un tu tā kā ok, ar distancenēm skolā kaut kad ar kaudu, man vispār nekādas saistības un nekādu sakaru nav bijuši līdz šim, un loģiski, nu, ķivere, priekš kam? Bet no aliņa tu iedevi turēt pie bērnu kalniņu vai priekš kā? Nu, vispēc, nu, nocīvās. Tu jau skatījās, kur tur tās rampas ir ar visiem slaidiem, nu, un tad, jā, tas sniega dēļ pavēlnieks tur parādīja, kur vēž ziemā, un loģiski, kas pirmais kritiens bija, nu, kas ir, nu, dibens muguru pakaus, nu, zvaigznes pa gaisu, nu, kāda tur cepura galva, kāda ķiver, nu. Un toreiz nē, nu tad es klēnā garā kaut kā līdz tam beigām tīku un kaut kā augšā arī tīku, bet es saprotu, ka tas nav tik vienkārši, ka izskatās, ka tur ir, nu, arī šodien, ja es uzkāptu, nu īsti es nevaru teikt, ka es māku vai protu, nu varbūt, ka man sanāk no tā kalna nošļūkt, ka kaut kāda saulītes apmest, un tad loģiski, kad lēnā garā,
arī ar instruktoriem, tu viņus maz pastāst tos basicus īstenībā, ja? Kā ar tām kantītēm tur ir jādarbojās un attiecīgi, kur tev tā stūre, kura kāja ir un attiecīgi viss pārējais. Bet nu, tās ugunskristības bija, nu, bija sāpīgas, paldies Dievam, ka ne ar tādām tālajošākām sekām, ja? Bet ar to jau tas nebeidzās, tāpēc, ka skaidrs tur tas dēlis jau kļuva, nu, tā kā, nu, vai kaut ko citu nomainīt, ja? Un tad forši tieši mēs pieminējām arī Dinamo, jo Dinamo laiks bija fantastiskākais īstenībā, un pašā pirmajā sezonā mūsu prezidents bija Viesturs Kozils, kuram ar Kalnu ir attiecības uz tu, ja? un viņam arī to sadarbības biznesa partneri, ja es nekļūdos izrunā, bet Norvēģijas Kalnos kurortā vai ciematā vai nu, tajā vietā Trīsla, Varbūt es kļūdos, bet man tas ir palicis atmiņā, un tad mēs arī vienā tādā ziemīgā dienā, kad nebija tur spēles un vispārējais Dinamo kolektīvs, visi sagrupējāmies un aizlidojām uz Trīsli, uz kalniem. Un tad loģiski, ka pirms tā brauciena vajadzēja aiziet uz slēpju snovu veikalu, jā, un tad sievai slēpes, bērnam Patricijai, es nemaldos toreiz, nu, staigāt viņa staigāja, mēmī bija maziņa, tas nozīmē, nu, kaut kāda viņai bija, nu, nezinu, nu, ap 3 gadiem, jā. Man arī visas slēpītas viņai sapirktas un pats ar to savu dēli, un tie ir, nu, tie ir kalni. Nu, tas nav, es neko par baļiem negribu teikt, neko par hūtēm un riekstu kalniem, protams, bet, nu, tie ir kalni attiecīgi, jā. Un droši vien, ka tas tā ir, ka, lai arī tev, nezinu, tu vēl nemāki, bet tev tie apstākļi piespiež mācīties. Jā, un tad loģiski, kad tu tas šļūdienis uz leju jau labāks, aizvien labāks, un tu galvenais visu, ko tu dari, gluži tāpat kā mašīna īstenībā uz ielas, nu, visiem vaigi liekas, ka tagad sniegs ir uzsnīts un ir tīpaši 4x4 braucēji, nu, tad baigie driftotāji, jā, nu, īsti tā nav īstenībā, ir tai sajūtā jābūt, ka tu to mašīnu kontrolē, gluži tāpat kā uz dēļi, ka tu nevis dēls tevi kontrolē, jā, un pēkšņi izdara kaut kādas pigores ar tevi, bet ka tu zini, ko darīt, kurā brīdī, ko kā apstāties, arī tad, kad tu esi, jā, uz tās sarkanās vai melnās trāsas, nu, mati tev tur diezgan ātri var iestāties, un galvenais to, nu, to emergency break, lai tu saproti, kā nevis vienkārši nokrist, ja? bet nu, nezinu, ja grīti, tad nu, nokrīt tā, lai tu iecērties tajā sniegā un ka tu tur nenolido pa krauju zemē vai es nezinu, kādā priedē neieskrien, jo nu, ir bijuši gadījumi. Nu, ja. Tā kā, un tad jā, tad mēs tur mēs ritīgi. Nu, tad es tikai vairāk. Un tad arī bija tie stāsti, ja, kad, protams, kad, nu, ne bez aliņiem un vispārējā, patur man aliņi, redz, kā es māku. Ja. Nekad nebija lecis. Baiļos tu nu fizika apstādināji tev pirms trampolīna. Tur bija gan pirms trampolīna. Paldies Dievam, ka tas tā bija savādāk. Tur varētu arī kādas eksperimentētas salaust. Ja? Un to, nezinu, ja drīkst ieteikt, tu neesam pārgalvīgi ar to. Ja? Nedaram tā. Ja? Un tiešām, ka ir labāk no sākuma uz instruktoru saprast, ko dēls ar tevi var izdarīt vai slēpes ar tevi var izdarīt pirms tā, kad viņi to izdara labāk, ka to ar viņiem kaut ko var izdarīt. Ja? Un tad arī bija, jā, nu, Man vēl video ir īstenībā, kaut kur es arī atstāšu, varbūt paskatīsimies, pasmēsimies kopā visi, jā. Nu, bāc, nu, ar 100 kilogramiem kaut vai no metra īstenībā, nu, tā kā nokrist, nesagrupējoties, nu, tas ir diezgan sāpīgi patiesībā, jā, un arī tur es vienā mājā arī iebraucu, tur jau, kad pirtī gājām iekšā uzsēdies, man vēl tāds koka tupels bija, kā ir vēl mājās kaut kur, nu, kā holandiešu standartās tās. Ja, un tad ir jākās tur šļūts, un tu skaidz, ka tu nobremzēt nevar, un tur crash, boom, bangs, reāli tā, ka kājas jēlas. Bet tā nedrīkst darīt, bet tā ir, es domāju, ka tā ir daļa no šīs te visas sniega pasaules. Man liekas, ka tā ir, jā, tieši tā viņa neatņemama kalnu kultūras sastāvdaļa, jo nu, tur viss tas, kā saka, levitē starp prātīgu ar ķīvieru un instruktoru, un starp pilnīgi traku ar holandiešu tupelēm braucot pa kalnu. O jā. Tā kā tev ir bijusi pieredze baiļos, un tad, nu, salīdzinoši ātri, es saprotu, bez super lielākas pieredzes gūšanas, tu esi aizdevies uz, tā teikt, lielajiem kalniem. Ko tu vari pateikt nu, no savām sajūtām, kur labāk ir mācīties? Jo bieži vien cilvēku nu, saka, uz lielajiem kalniem nebraukšu, es neprotu, es neesmu šeit iemācies, es šeit pabraukāšu. Kā tu redzi to? Man jau liekas, ka tos basicus īstenībā kaut vai vienkārši sakliko sevi zābaks ar dēli kopā un elementārākās kaut kādas kustības tur pataisa, es nezinu, uz vietas. Nu, tā kā notura līdzsvaru kaut vai, jā. Nevis kaut vai, bet tas ir ļoti daudz īstenībā. Jā. Un tad jau saprast īstenībā, kā
kā tu stūrē, atkal jau nevis lai tas dēls tevi stūrē, bet kā tu viņu stūrē, ja tev nav jātaisa nekādi tur saulītes 360 helikopteri, nedod Dievs tur vēl kaut kādu tur backflipi un tur vispārējais, ja, kas izskatās no malas ļoti īzī, vienkārši un levitējoši, ja, bet tāpēc, to... ka tu parasti skaties uz džekiem, kas to teica 10,000 reizi. Loģiski, jā, un droši vien, ka viņi arī diezgan sāpīgi situšies pirms tam, vai ne, un vai uzreiz uz kalniem braukt īsti neredzu tam, nu, tikai jo tāda doma ir, patiesībā mēs esam apveltīti arī, lai arī, jā, mums ir kalni, okei, okay. Pasaules valodā runājot, mums ir tikai paugurīņi šī, ja? Bet arī pa to pašu Riekstu kalns fantastisks. Mēs, teiksim, Arupē dzīvojam, mums līdz Baldonī tur viens pūtiens ir, un tās trases tur ir fantastisks, protams, ka tev nebūs brauciens, tur es nezinu, tur 5, 6, 10 minūtes lejā, bet arī ar to pusotru minūtu to pilnīgi nafir, lai arī pa lēzenāku nogāzi nobraukt vai pa stāvāku nogāzi nobraukt nost, un arī, attiecīgi, tur starp tām priedēm izmanevrēt, ja? Ja tu to vari, tad aiziet. Kāpjam busā iekšā un tad jau tie lielie kalni atkal bez nekādas pārgalvības un tas tad laikam tas lielākais ir īstenībā, ja, ka to... bet tas droši vien, kad ir dejebija kurā dzīves situācijā, ka tu sajūti, okei, okay, es jau varu, ja, bet tad nāk visādi kaut kādi šķēršļi tev priekšā un tur tā pārgalvība diezgan ātri noliek tev pie vietas. Zin kā labi jau arī, kad tu ties līdz tam momentam, kad, o, redz dēļ tā, es jau varu. Bet nu, ļoti bieži jau vien ir neizvērtējot, kā tev pirmajā reizē uz baiļiem, kāds bērnu kalniņš, re, kur ir kalns patur aleņas laižu. Īstenībā, atgriežoties pie baiļiem, kā tev bija uzbraukt augšā, nu, tā kā tu tiki līdz lejā, jo man patiesībā atceroties nu, savu pirmo reizi no kalnā ar snowboardu. Es arī, protams, biju Džeks, kurš es biju redzējis, man liekas, tajā dienā vai dienu iepriekš filmu kaut kādu par jauniešiem, kas snovo pa kalnu, un es dzirdēju tajā filmā, ka ir vadošā kāja un ar otru tu stūrē. Tā kā braucām ar čomu un viņa dāmas māsu, viņa piedāvāja man mācīt, bet es filmu es redzēju, es teicu, nu, ka viss kārtībā, man nevajag palīdzēt. Protams, 15 minūtes vēlāk es sniegu, es aplipis kā sniegavīrs. Ego ir sadragāts un ar skumjām acīm saka, nu palīdz, stāst, kas tur ir. Bet tad es atceros, ka tā kā mēs tikām līdz lielajām kalnām, man pirmais Nova kalns bija Zviedru cēpura. Man reāli sagādāja problēmas tikt augšā ar pacēlā, jo jā, ar slēpēm varēja vienkārši aizsiries un braust, tad dēl tas bija kosmos kaut kāds. Protams, nu, tas nebija brauciens, tas bija vilciens. Tā kā vārda tieši jau nozīmē, ka tu velcies vienkārši, saproti? Un, nu, nē, nu, tur akal jau vairākas reizes nokrīt, kamēr tu saproti īstenībā, vai tu āķē to āķi savu starp kājām vai pie dibena lietas vai pie gurna lietas attiecīgi, un tad arī nu, droši paliek nedroši īstenībā. Nu, tu čāpā atsprādzē to vienu kāju, nu, tad, ja nu gadījumā kas tu vari kā, piestūrēt mazliet vai to līdzsvaru, tā kā atbalsts netaču un tā kā jābrauc ar abām divām, tad tu vienkārši šļūts vēlcies pakaļ un tad tas nākamais nāk virsū uz tevi skatās. Tu tā kā bremzē to rindu, kas tur nākamajā jau stāv slepotāji un snovotāji un tu tāds tirliņš tur vienkārši kaut kāds tur pilnīgākais nūģis amatieris, nezinu, ko tur... Bugeļa operators vēl prāt nečakarēt kasi. Protams, ka, nu, kad nečakarē to visu pasākumu, tad tev kauns kaut kādu visu netīšu to visu pasākumu nost, nu, nē, nu, kaut kāds reizes braucam augšā. Un tagad mēs arī, kad ar bērniem braucam, skaidrs, kad viņš slēpēm plus mīnus tā kā prot, bet es nezinu, kaut kā laikam tas dēlis tomēr, nezinu, es varu kļūdīties, līdzās dabūšu ar nojām ar slēpēm pa muti no visiem slēpotājiem, ja? Bet man tieši tas pats bija, kāds slēps tur priekš pensionāriem mopīšiem. Bet tas, zin kā, tas ir kā, nu, es esmu i vienā, kā saka, aizberga pusē bijis i otrā. Tur katrā pusē savu kaifu var protams, maķert. Protams, bet es sāku tas kaut kāds tas stereotips, gluži tāpat kā pirms hokeja pasaules, kad es sāku hokeja pasaulē dzīvot, strādāt un mīlēt šo visu sportu veidu. Nu, man bija stereotips, ka hokeja spēlē piedošana tikai krievi un bandīti. Nu. Un to es arī savējiem stāstīju, un tad beigās, ka Viestaram arī, es jau pieminēju Viestaram Kozielam, arī mums, viņam agrāk bija Rīga 2000, labākais hokeja klubs, kāds līdz šim ir bijis Latvijā. Tu tur paspēji pastrādāt? Tur man viss tā hokeja dzīve pie viņa arī sākās. Nu, un loģiski, ka laužam tos stereotipus, loģiski. Nu, vienam mātu, otram meitu, vienam klētu, otram nezinu, kaut kas cits. Ja. Nu, nē, bet man bija tā, ka nu, es būšu stilīgais, es būšu snowboardists. Ja. Loģiski, uzliec Guano Apes uz ausīm, un kāda tur pa slēpēm, man liekas, nav tik daudz.
daudz dziesmas. Nu. Nā, nē, tur droši vien. Šitā īstenībā būtu baigi interesantā, pat ne diskusija pētījums, tad būtu jātais, jo apreski šīs te kultūra ballīši viņam sēna, un tur arī baigi daudz. Nu jā, bet es sāku, ka tu fonā uzlies, nu, guano eips, savu bordandrumē fītu, nu, tas jau vien, un ja tev meiteni to dzied, nu, kādas tur slēpjas, nu, nē, bet ar slēpēm, protams, ka arī viņš kaut kādas foršas un gan ātrums var dabūt, kaut gan atkal jau gluži tā patās, kā, es nezinu, ziemas peldēšanā, mēs nemēramies ar krāniņiem un netaisam kaut kādas, nezinu. Es izbaudīju. Nu, viennozīmīgi, nu, zin, jā, un tas par to ātrumu, tas pār, es tur nobraucu ar 120 km stundā, zā, baigi forši, nu, bās, un tad nākamajam aiziet ciet, un viņš grib uztaisīt 130 km stundā, kaut gan beigās tas viss diezgan čabīgi var beigties ar DL, tas pats, nu, netaču, nu, savam kaifam vienkārši to daram, baudu. Bet, zin, kā, ja viņam tas sagādā prieku, ok, nu, vienam akal caur mežu, baigi forši izbraukt, citam palikties un tā tālāk. Atgriežoties pie lielajiem kalniem, tā, ka tu man stāstīji par Norvēģiju bija, jā, tā, ka tu man stāstīji par Norvēģijas pieredzi. Tas, ko es atcerēju, ja es esmu bijis kaut kādu laiku aktīvs hokeja fans, tagad ir tā, ka es ar vienu aci svarīgos mirkļos, un mani palicis atmiņā, kad Dinamo ir bijis viens no tiem, gribētos teikt, ratajiem klubiem, kuram bijusi iespēja uzspēlēt Davosā. Jā. Vai tu tur biji? Nebiju. Mana tā brīža, nezinu, amats darbošanās visā pasākumā, reāli saku, 14 gadus, fantastisks gadus mēs kopā pavadījām šajā Dinamo pasaulē, un arī 14 gadu laikā man bija citos klubos mani kolēģi, ja, kuri beidzot ir atbraukuši līdz Rīgai, un nāk man tur apskāju, un tā, kas tu tāds esi? Es esmu tas un tas, kur mēs 10 gadus esam sarakstījušies, sazvanījušies, un tā, ka, nē, mans darbs nebija braukt līdz komandai, jo es arī teicu, ja es braucu līdz, tas man ir brīvdienas un izklaidu un atveļ. Nē, man tos vietas bija ko darīt. Tā kā arī, protams, ka man tur āķis lūpā bija arī par to pašu Davosu, jā, tur patiesībā mūsējiem arī bija, nu, mēs visu kaut kur esam bijuši, jā, bet nē, nu, man bija uzdevums, jā, saģert visus čaļus papīros, lai viņi brauc uz Davosu projām, jā. Ok. Vai daudz bija no hokejistiem slēpotāji? Nu, un snobotāji, liekam jūs vienā ziemas mīļa. Tur ir redzi, tajā profesionālajā sportā ir tā, ka tas ir tavs darbs, jā. Un viņi, nu, līgumā ir rakstīts īstenībā, kas tev ir aizliegtie sporta veidi, jā. Un, protams, ka Kalns ir viens no tiem, tāpēc, ka, nu, mēs nemaksāsim naudu, vai čalis nevar pelnīt naudu, viņš izklaidējoties vienkārši paņem un kaut ko sev salauž uz tā kalna. Attiecīgi, tu pat apdrošināšanas nekādas nestrādā, un tu nevar aiziet pačīkstēt, jā. Viss tev līgums tajā brīdī ir beidzies, kamēr tu atkal kalns sadziedē un es atpakaļ mūsu mašīnas ierindā, jā. Tā kā, nē, mūsēja vairāk, es joprojām mūsēja visi čaļi, jā. Vairāk tomēr ir tādi golferi. Golferi, jo nu, protams, ka tad, kad var vasarā, kur tad brauks vasarā, ja, bet es varbūt kļūdos, es nezinu. Nu, gan jau, ka kāds kaut kur ir, protams, ka paslēpojas un paslēpojas. Pakluso reāli, jā, bet gluži tāpat kā ar, nezinu, braukt ar motocikliem un vispārējais, tas tajā lielajā sportā īstenībā tas ir baigais tāds striktā līnija. Es tieši gribēju jautāt par vasaru, nu, labi, varbūt ne gluži vasaru, bet līgumu jau noslēdz, nu, vasaras kaut kādā periodā, jā, vai ne? Un jā. Tu varbūt līgumu, bet sezona vēl nav sākusies. Jā. Uz to periodu arī ir attiecinājumi šie tie liegumi? Tu esi brīvais aģents, reāli. Ja tev nav līgums, tu dari, ko tu gribi. Nu, bet es jā, bet ja tev ir līgums, bet sezona vēl nav sākusies, viss jau tu visu tu esi ma... uz mācu esmu... neskaties, sorry, uz slēpēm neskaties. Jā, sorry, bet es sāku tā varbūt, nu, tā brutāli, vulgāri vai tieši tas skan, bet reāli, nu, tā ir mašīna. Mēs parakstam līgumu ar mašīnu, ja, kurai un tai mašīnai ir jāstrādā hokeja laukumā attiecīgi, ja. Nu, protams, es tā vienkārši, nu, un ja tā mašīna salūst, nu, viss tā mašīna mums nav vajadzīga īstenībā, ja, un viņš pats sevi salauž arī līgumiskajā periodā, ja, nu, tad blame yourself, un tā kā īsti nē, bet ir ļoti prātīgi īstenībā sāk čaļi, jo nespēlējās ar tādām lietām, tāpēc, ka skaidrs, ka uz karjeras ir karjera reāli, ja, un tā karjera profesionālajā sportā, da jebkurā īstenībā ir, nu, mēs paši zinām, ja, un tā jaunatne nenormāli forša velkas klāt, un aizvien talantīgāki, spēcīgāki, tas sports nenormāli attīstās tāpat kā mūsu dzīve, ja, es priecājos, ja, ka man bija iespēja ar Sandu Ozoliņu strādāt kopā, kad viņš tā kā beidza savas NHL karjeras gaitas, ja, un bija pie mums, Sandim arī tiešā nu, tā kā atkal teicu, ja, kad es tevi žmiekšu kā tādu sūkli bobu vienkārši ar to informāciju, tāpēc, ka mēs daudz ko zinām, bet, nu, mēs nosacīt dzīvojam savā dīķē, ja, ka tur tādas tip and tricks attiecīgi no otra pusi okeāna var mums sniegt un dot, ko viņš vienmēr arī deva un stāstīja un ritīgi kolosāli, bet arī par to retirement vai tā kā, kad beidz karjeras, Ants spēlē 41. Gadā vēl, ja, tad, kad Aleksandrs Ņižovīs pateica, ka viņš tā kā visu beidz savu karjeru uz tā, what? Viņam bija 36 gadi.
Saša, nu tu teiktu, tu bāc, nu bullīšu meistars Karels, nu tu mums esi vajadzīgs, bet viņam tā sajūta bija visi, kad, ja, kad tie jaunie nāk klāt. Gluži tāpat es Andu mēs runājām, kad vēl viņš varēja braukt uz olimpiskajām spēlēm, uz pasaules čempionātu, viņš pateica, bet kāpēc man jāaizņem vieta, re, kur nāk jaunā paudze, ja, kur jaunajiem jānāk un tā kā jāvelkas uz augšu un visu tas, tā kā tie laikapstākļi tajā sportā ir jātais, ja, tā kā tas profesionālais sports kļūst aizvien lielāks, ātrāks, spēcīgāks, agresīvāks, tāds dinamiskāks, ja? Un loģiski, nu, atkal jau tās mašīnas, viņas strādā visu laiku paaugstinātojos apgriezienos, ja. Nu, teiksim, arī, nu, es nezinu, mēs apmēram esam vienaudži, ja, bet es neko nesaku, bet teiksim, apsēžoties blakus pilnīgi iespējams kādam pro sportistam, ja. Nu, viņš ir daudz jau tas nobraukums ir daudz lielāks viņam nekā mums, kuri mēs fana pēc kaut ko darām, bet katram ir savs. Ja, un tāpēc es saku, ir čaļi īsti neriskēja ar tām savām karjerām, tāpēc, ka nu, tu darbojies un jā, tu pelni lielu naudu, tu pelni, jā, cipari ir 1-4-0, ja, citiem paveicās vēl lielāk šie cipari ir, bet kaut kādā brīdī nu, tas viss tev beidzās. Ja. Un tad tas ir no saku, nelienam tur makos kabatās pilnīgi nevienam, bet nu, reāli ir paveicies, ka vecāki ir veltījuši savu laiku, ziedojuši iespējams arī daudz ko patiesībā, lai mazais puika vai mazā meitene var uzvilkt Latvijas izlases krēklu jebkurā no sporta veidiem vai pārstāvēt Latviju kādā no lielajām līgām, ja, un tu zini, par ko tu esi darījis visu, bet nu, un tajā karjeras laikā es varbūt baigi filozofē, šobrīd man nekad tāda iespēja nav bijusi, es, protams, savu to profesionālo basketbolistu sapni neesmu piepildījis, kaut gan esmu jo visu laiku tajā vidē bijis, ja, bet nu jā, mēs tā vienkārši stādos priekš un viss, un tev šodien līgums beidzās, tev tās 5-0 vairāk nav. Nākamajā dienā nu, parādi man, teiksim, izejot ārā šeit uz Baložu ielu, uz kura pusi mēs varam aiziet, kurā kabinetā vai durvīm ieiet iekšā, ka tev tur noliks priekšā tādu līgumu. Nu, nebūs tā. Un tev ir jāpielāgojas atkal, un tas skaidrs ir ļoti, ļoti svarīgi. Attiecīgi jau tev nu, par to nākotni padomāt, ja? Par to pašu izglītību. Sorry, šobrīd ir jā, jaunieši ļoti labi, kad to akcentu liek uz to izglītību, ja? Bet tā vecā paudze, ja drīkst tā teikt, ja? Nezinu, vecā dināmo paudze, nu, nospēlē visu, nu, tu bez tas līgums tev nav vairāk, nu, tā, ko tu māki darīt? Dzīve sākās no jauna. Nu, reāli no jauna. Piespiedu kārtā. Vēl nē, jo tāpakaļ pie kalna pa nobraukumu, baigi interesanti pieskāries. Es kaut kādā mērā gribētu oponēt, jo es esmu nu, bijis ne tikai fans, bet arī pats esmu bērnībā aizvests uz hokeju un pēc tam man arī, nezinu, pirms kādiem 10 gadiem, man liekas, pierunāja, kad vajag spēlēt. Un nu, tā kā es visu dzīvi vairāk vai mazāk ap sportu esmu bijis, ap un ar, tad amatieru hokejs man likās nobraukumu visčakarējošākais sports. Es nezinu, nu, visdrīzāk jau problēma ir pašos šajos te sportistos, bet nekur citur es nebiju redzējis, ka cilvēki neiesildās, cilvēki neatsildās. Ir augsts intensitātes treniņš ar apgriezieniem sarkanajā zonā, pēc tam apsēžās aliņš ārā cigaretu un iedz mājām līdz nākamajām treniņām. Tā ir cita pasaule. Tas jau ir tālāk ir tas. Un arī, nu kā, nu man ir ļoti tuvi čomi, kuri organizē arī entuziasts hokeja līga EHL, kas ir vienkārši fantastiskākā organizācija. Tas man liekas, amatieriem ir Tas ir vienkārši tur žetons, cepums, ordenis, visi, jā. Bet arī mēs ar viņiem runājām, teiksim, tu nevari piespiest aiziet Kristapu, uztaisīt pārbaudes atnākt ar dokumentu, kas apliecina, ka tu vari piedalīties mūsu līgā. Nu, īsti nevar tā izdarīt. Un ko es arī mudinu sevi, man sevi nav jāmudina, es jau to, nezinu, gadus diezgan regulāri daru, proti uztaisam to slodzes testu savai. Reizi gadā, atkal jau es jau sevi sapnīcu, cik es daudz to atkārtojos, bet ja līdz kādam aizklauvējamies, tas jau ir pusi no uzvars īstenībā. Piemērs, nu, mēs zinām, kad reizi gadā mūsu spēkratam jāaiziet ir tehniskā apskata, ja? Tajā brīdī, kad mums arī nav naudas vai nepietiek līdzekļu vai arī nav laika, mēs to atrodam, lai aizbrauktu uz Bauskas ielu un dabūtu to zaļo vai kuras krāsas tajā sezonā uzlīmītas vēstiklā, lai mēs varam turpināt braukt. Gluži tas pats attiecās uz mašīnām ar garantiju. Ja? Rekur sēž svarīgākā mašīna. Katrs mēs esam sev svarīgākā mašīna. Šobrīd mēs runājam novembrī, mūvembrī vīriešu veselības atbalsta veicināšanas mēnesī. Nu, tas ir jā, mēs pastiprinātāk par to runājam, bet veselību mēs varam kontrolēt un čekot līdzi katru mīļu brīdi. Īstenībā nevis tad, kad ir jau kaut kas noticis vai jau nedod divs ir par vēlu.
slodzes tests Olimpiskajā vienībā arī citās laboratorijās nemaksā tik daudz, cik maksā savest, es nezinu, jauns bremžu klučs mašīnai ar diskiem uzlikt. Nu, mīļie cilvēki, nu, datopamies. Un tieši par to arī Miks Koftons īstenībā arī mans ļoti labs paziņa, bijušais profesionāls, šobrīd amatieris. Un, un tā es organizēju kolosālākos starptautiskos turnīrus Riga Cup, kur brauc visi pasauli jau pie mums spēlēt amatieri. Ja? Un, un arī viņš uztaisīja šādu sporta studijā, man liekas, ka bija jā. Latvijas televīzijā šis raidījums, ko viņš arī mudināja. Viņš nespēlēja profesionāli, tāpēc, ka jā, tāpēc, kad tu reāli no šāda te stāvokļa, kad mēs atnākam saģērbimies, mums ir sitieni 60-70 sitienu minūtē, tur mēs ejam uzreiz uz eksplozīvo slodzi, uzreiz uz eksploziju. Reāli, tu nevari, ja tu, nu, normāli, tu vari tur 160, 160, 170, 180. Tas stādies priekšā, kāda slodze, kas notiek tajā motorā, kā tev tur viss tajā vēnās cirkulē. Tu nevari zināt. Tava sirds ir gatava tam vai nav tam gatava. Protams, pēc tam maliņš cigaretes vispārējais vēl tur iedodam ritīgi iekšās. Ja? Un, un par to es sāku, ka jebkurā sporta veidā es sev to esmu iestāstījis, un nevis tā kā, lai man būtu pārliecība par sevi. Lielāko tiesa, lai mana ģimene būtu par mani droša. Kad es varu iet to hokeju spēlēt, to padeltenisu spēlēt, es varu iet skriet 10, 20, 40 kilometrus, ja? Ka tā mana sirds, ko es vienmēr Olimpiskajā vienībā dr. Sofija, sporta kardiologs, nosacīt priekš sevi, saka, zaļais zīmogs šogad, cīmi, man neinteresē, ko tu dari, tava sirds ir kārtībā, slodzi tu ritīgi labi tur, atjaunošanās tev ir, vari turpināt dragāt visu. Ja? Jo par to daudzi nerunā, bet diemžēl, bet ir momenti, ir situācijas, kad čaļiem izdzies gaisma, dušā izdzies gaisma, tur patās uz soliņu izdzies gaisma, tur tam, tur, kas? Pārslodzīt, tas, kaut kas vēl, un to baigi, zin kā, nu, šito spēlīt baigi negribētu uz vieglprātīgu spēlēt. Tā, tur vajadzētu pat, nu, pareizi būt rakt vēl dziļāk, bez pārbaudes, nu, kad cilvēkam jau, protams, mūsdienās ir Google priekšā, viņam ir iespēja pašām meklēt, bet, nu, acīm redzot, tiem, kur ir zinoši, ir jānorāda, nu, par to, kā sagatavoties pirms tam, jo, nu, man paldies Dievam vecāka aizvedēja sešos gados uz vienu treniņu, kas man aizveda uz nākamo un tā tālāk. Un es zinu, ka, nu, ir, nezinu, lēnais šis te džoglings, lēnā skriešana, jāskrien, lai tu kardio trenētu. Un ir par šo te veselību jāropējas, jo man tagad arī, nu, priekšā ir slēpošanas sezona, skaidrs, ka savam priekam tālu vispār no sacensībām un tā tālāk, bet Es skrienu lēnos krosiņus tā, lai es būtu kārtībā, un tad arī aizēju, kā tu saki, uz pārbaudu, dabonu zaļo zīmogu, tev viss sirdsmieris ir, tev sirds pa muti nelec ārā. Jā, un tad tu vari arī skriet tiem jaunajiem pakaļ, tu viņus nenoķers, vai skriet ripai pakaļ, ko mēs joprojām darām, ja, kad, nu, tev, ev, bumbiņa, ripa, volāniņš, viņš lidos ātrāk, nekā tu viņu noskries, un tas jau nākamais attiecīgi, ja, tur ja, pārkonfigurēt to savu to sportisko prātu īstenībā. Ja. Savulaik es spēlēju floorball. Un mums treneris teica, neviens spēlētājs nekad neskries tik ātri, cik ātri ripa bumbriņa. Exactly. Jā, tieši padomājiet par šo. Šito man ir gan hokeja treneri ir teikuši, gan arī padel tenis. Tad, kur tu skrien tajai bumbiņai pakaļ? Lai tev Mikijs, tos korgijs ārā skraida tik bumbriņas. Tieši tā. Jā. Ok, atgriežoties pie kalniem. Mēs tikko esam pieskārušies tematam veselība. Es esmu dzirdējis no tevīm pāris vārdos, ka ir kaut kāds notikums bijis, kas tev tagad bišķi attur no kalna. Pastāst. Sakrīta kaut kā viss ar to sabrukumu, kas notika visā pasaulē. Īstenībā daudziem es biju viens no tiem. Mēs bijām vieni no tiem, kad aizpagājušā gada februārī, kad tā pirmā bumba nokrita Ukrainā, ja, ka daudziem dzīves pamainījās, beidzās mani ieskaitot. Bet pirms tam par to nekas neliecināja, un tam mēs tieši braucām savā romantiskajā katra gada dienas atzīmēšanas ar sieviņu, jo mēs tā kā banāli, bet jā, mēs 14. februāris varat svinēt, varat nesvinēt, tā ir mūsu diena, jā, no skolas laikiem jau. Un Iveta bija noorganizējis fantastisku braucienu mums uz Itāliju ar kolosālu viesnīcu kalnos un visu, un tad mums bija laiks, un tad mēs, nu, tā, aizskrējām arī līdz kalnam. Nu, grēks Itālijā, starp kalniem nebūtu uz kalna, jā. Februārī. Nu, februārī īstenībā, un tur viss notiek, un visas lietas, un tas, ka līdzi tev nav nekā, Tas arī ir fain, tāpēc, ka visas vietas ir izīrējams un ideāli, un mēs tiešām ļoti forši pavadījām laiku, un
Nu, kā tas notiek? Nu, jā, nu, vai nu, reku, pat tur aliņus parādīšu, kā tev, ko es māku, jā, pasties. Un tur mēs braukājamies un tā, un es tagad divēt gaidu, ka viņi ar slēpēm tur atbrauc. Es nezinu, kas man uznāca, gribēju viņu pabiedēt, nobiedēt, vai vienkārši tur, nu, vienā sākot satriecos ar viņu kopā. Nu, tā kā, nu, kritiens bija, bet nekas tāds ārprātīgs, tur, jā, tur, ok, visi ir veseli, visi ir forši. Bet, ko tu dari? Es saku, es nezinu, vienkārši tu kā gribēju to pa priekšu nobraukt kaut kā, un tad kūleņi aizgāja, un kaut kāds muļķīgi sadursmi bija. Un atbraucot mājās, atkal es devos savā ikdienas skrējienā, bet fiziskajā skrējienā uzvilku botas un skrienu, tagad arī savu maršrutu, man parasti tur tāds pusmaratons ir Mārupe, tin, apkārt Vecrīgai un apakaļ pa Kalnciem ielu, pa Kalnciem tiltu uz mājām. Un skrienu pa Kalnciem tiltu lejā 16. kilometrus, un nu, tāda dīvaina tā sajūta, tāda tā kā kājā celī. Nu, nē, nu, okei, okay, labi, slodzi varbūt uz ceļiem, kas, kur, ko, kā. Nu, nē, nu, skrienu, tu tā kā, nu, tā kā, nu, tā kā, kāds tur dur kaut kādu īlēnu, jā. Un kaut kā noklumpareidu neaizskrēju līdz mājām, jo visi jau tur katru soli tā sāpa ar vienu vairāk un vairāk un vairāk bija. Un, loģiski, nākamajā dienā aizēja pie doka, viņš paskatās, nu, jā, krustiniskās, nu, nevis krustiniskās, paldies Dievam, nebija krustiniskās, bet, nu, visticamāk, menisks. Un uztaisi rengeni, nu, viss pārbaudis, jā, kad, nu, viņš nebija plīzis, bet vai ieplīzis bija īstenībā, un loģiski. Un tagad es savilku, tas bija pateicoties, jā, tam manam muļķīgajam pārsteigumam uz kalna, nu, jo abas divas kājas tev ir pie dēļa, un loģiski pie dēļa tev tā vairāk tā menisku kustība, nu, teiksim, kas ir slepotājiem, nē, tu tikai taisnvirzien, tā kā pa labi, pa kreisi, vai nē, bet uz dēļa tomēr tev tā kāja kaut kā staigā, un tieši, nu, kas meniskam ir nepieciešams, un tur kaut kas tikai satikās un notikās, un pagājušo te 21. Gada 1. Aprīlī gulos pie doktora Ozola uz operāciju. Galda, jā. Un tā kā, nu, neko daudz tur nevajadzēja darīt, bet, nu, noslīpēt tikai, viss bija fain, tur pēc 3-4 mēnešiem atkal varēja skriet un ņemties un darīties, bet, nu, kā, nu, mēs zinām, kā tas ir, nu, tagad es zinu, nu, tā kā, nu, kad tā var notikt, jā, un tev jau galvā sēž visu laiku, tāpēc es sāku, es uz DL skatos foršu, bet man ir mazliet bailes šobrīd uz viņu skatīties, nu. Tāpēc, ka tu zini, kā tas var notikt un vai tas otrreiz nenotiks, no tā mēs neesam pasargāti, un tāpēc man ir tāds... Nu, tā kā, vienkārši, kā saka, tā kā gribās un es nesaku ne 500 punktu, noteikti, tagad ir kolosāls laiks un uz Riekstu kalnu mēs atkal aizbrauksim un dēļ atkal uzpulēsim un sataisīsim visu un forši būs, bet nu, tā kā psiholoģiski, nu, tur diezgan pāri būs jātiek, gluži tāpat kā tagad es saku, līdz gada beigām neviens sports man nav, jo, nu, pāris, nu, darīt ir forši, bet pārāk darīt, nu, tā kā dod ķermenim atpūsties un jā, nu, kaut kur pirms divām nedēļām vienkārši saplēsu, tagad es esmu gudrs, kā tas saucās, aduktora muskuļa daļais cīpslas plīsums. Kur tas ir? tas ir šeit starp. Okay. Tas ir cirksnis. Latviešu valodā tas jā. Ir cirksnis, kas nav saplēsts, kas ir ieplēsts. Un cirksnis tas pat, tas ir hokejs. Nu, kā to vienu kāju aiziet. Un te ir runa par dziļajiem muskuļiem. Ja, tā kā kam visi neviens nepievērš lielu uzmanību, aiziet uz svaru zālē, ziet, bicīt uzpumpēsim, jā, lai var foršu bildu uztaisīt selfijā un Instagramā ielikt iekšā, bet jā, nu, tagad divas nedēļas mieriņā pilnīgā, tagad ir fizioterapija grīda, paklājiņš, vilnas zeķes, šļūkājam, cilājam, ņemamies, daramies un tā kā tas ir par to iesildīšanos, atsildīšanos, ko tu teici, mums nekad tam nav laiks, nekad arī iesildoties, ka mēs ejam skriet ārā, nu tu vēl te tās 7 minūtes vienkārši dinamiski iesildies, iesild savus saites, muskuļus vispārējo, nu ķermenis to pateiks, paldies. Ja. Pēdējos gadus, man liekas, nu jau pat gadus 10, es šito ievēroju, jaunībā bija kā es loģiski aizēju pie fizioterapeita, nu kas atkal ir, nu tu sildies, sildīšanās ir priekš mīkstajiem. Ja es sildītos, tad jums nebūtu darba, un es pilnīgs bullshits nedrīkstā, protams, nu vēltam to laiku, un atkal jau mēs zin kā tur, šitā te mēs dzirdam, tad, kad mums pasaka, ieskaties pasē, nu, ko tu teici, ko, nā, nā, un loģiski, ka tas ķermenis, viņš jūtās forši, un joprojām ir aktīvs, un viss ir forši, jā, bet tam, šitai mašīnai 43-gadīgai tomēr ir vajadzīga nedaudz lielāka atpūta atjaunošanās nekā šitai te mašīnai, kad bija 23 gadi. Es arī par tiem pašiem kalniem, es domāju, ka tu pieminēji par menisku un atpūtā ar otru pusi. Mēs arī pagājušā, tagad aizvadītais marts, kas bija, mēs ar Lienu bijām Francijā un pirmā diena kalns bez iesildīšanās. Grēcinieki, viņi otrais nobrauciens un krustiniskās.
Un es arī domāju, nu kas traucē tās smukās bildes vietā iesildīties, izlocīties, bet nu, labi, zin kā, pieredze. Jā, paldies Dievam, kas mūs nenogalina, padara gan stiprākus, tieši gan tā. Arī gudrākus īstenībā. Nu, un es sāku, un tā gudrība slēpjās šajās dažās minūtēs, kas tev var vainu atsēdināt ritīgi kaut kur uz ilgāku laiku, vai nu tev ļaut turpināt darīt to, ko tu gribi un vēlies. Tikai jā, pirkstu pakratīt bišķi. Jā. Ok, tu pieminēji Norvēģiju un līdz bija arī meitas. Jā, maziņas vēl bija. Jā. Viena bija ratiņas. Kopumā tev gan kupla ģimene ir. Jūs visi esat tagad uz kalnu bijuši vai ir kāds, kas ir izmocis patreiz no tā? Esam visi, jā. Šobrīd ir tā, ka visas ir bijuši uz kalnu. Šobrīd jau Patrīcija gan ar slēpēm, gan ar dēli. Tikā lēnā garā, protams, puņķi un asaris, tāpēc, ka nu, tu redzi sevi reāli tur. Nu. Viņu uzvelk dēlu un liekas, ka viss, I'm a snowboard girl. Nu, netaču, nu, tad ar instruktoriem, un tas nav tik vienkārši. Bet īstenībā ir, protams, ka ir ritīgi forši, ka vecākam ir iespēja, ja daudzpusīgi bērniem iedot iespēju izmēģināt visu kaut ko. Gan to dēli, gan tās slēpes, gan arī citu sporta veidus ideāli. Tas nekur nepazūd. Vienreiz iemācāmies braukt ar divriteni, mēs nekad to neaizmirsīsim vairāk. Mēs iemācāmies braukt ar dēli, lai vai cik tu gadus, tu tā padās tās kaut kāds iemiņas to paliks. Nu, nošļūkt bez traumām tu noteikti varēsi. Jā. Un skaidrs, ka mazā Oģī, Todrija, mūsu pērlīte arī, jā, bet nu, viņai pagaidām tur tā. Bet tie bērni ir fantastiski. Nu, mēs arī Riekstu kalnā mazais bērni kalniņš ar Oģī. Mēs tā kā iedomājies, ka tev tur ir tā kā puķītes eglītes, kurām tur šūpojies līdzi vējā. Un senši tik dragā, bet tas ir tik forši, tas ir tāds fans. Bet tu nepateici, no kuras puses putīts vējš? Labām divām puļi. No aizmugurē. Nu, ritīgi forši, un viņām patīk, un gan ar slēpēm, un ar kamerām pašļūkt. Un tas ir sektā kopā būšana, deja, ko mēs darīt, ir nenormāli vērtīgi. Nu. Bet jūs esat nu, mēģinājuši paši mācīt vai nodot instruktoriem? Nē, te gan ar nekādu pašdarbību ir īpaši. Atkal jau spilgts piemērs, es varbūt salinkošu kopā to, ka nenodarbojamies ar pašdarbību, ko mēs esam paši darījuši, jā, ka nenododam vai nemācam bērniem to, ko mēs īsti nerubijam, nesaprotam, jā, lai arī paskatījušies filmus un palasījuši kādu snova blogu vai vlogu, jā, un te uzreiz bija, protams, ka arī instruktori uz kalnu un viss no pilnīgākās ābetes, lai mēčām ieliek tos pamatus, un te es sadzirdēju arī mans bijušais hokeja treneris un amatieru līmenī un komandas biedrs Edgars Lēnieks, ar kuru mēs šobrīd tiekamies jau padala tenisa kortos, jā, kur man arī netīšām kaut kā vēja iepūt tad vienkārši uzvanīja, uzaicināja viens pietrūkas, uz kurien padala tenis, kas tas tāds ir, nu, kā jāsaģerbjās botas ir, šeit aiziet spēlēt. Un loģiski, forši izdodās bumbiņu pār tīklam, pret sienām, viss kaut kas pārējais, un nu, vēl liekas, ka tūlītās baigais tūlītās kortu kings. Kur ir Latvijas izlāks. Kur ir Latvijas izlāks, bet par to es vēl liekas pastāstīšu par savu crazy mērķi, kas nemaz nav nereāls. Un reāli es atnācu, es oktobra sākumā sāku spēlēt, nodarboties, Un Eģi man teica, zin kā, kamēr tu vēl neesi sevi sačikarējis nepareizi, ja, aizēj pie trenera. Ko gan man citi saka, nē, tev tur labi sanāk un viss ir čikiniekā. Viņš saka, lai vienkārši tev neiesakņojās tas, ka tev ir ērti, bet ir nepareizi. Ko gan es viņu nedzirdēju tajā brīdī. Un tad pirmais es gāju pie trenera Pētera uz MH padalu tenisa kortiem. Sākam ar to, viņš man dod raketi, paņem raketi. Es paņem. Šiek, nu šitā te tu pānu var paņemt īstenībā, ja. Un es saku, bet tas šitā dragāja un forši, un ka tev tās bumbas nāk, nu labi, okei, okay, citreiz tur autā, citreiz tur tīklā, tā, elementārākais pāris grādi pagrieziens, kā tu pareizi turi, tā kā āmuru viņu, ja, un tagad pamēģini. Es saku, bet tam ir neērti, bet visiem ir neērti, visi sāk ar neērti. Bet tu, kad to sanāk sitiens, wow, un tad es sadzirdēju, ko Eģi teica, ja, kad aizēju vienkārši tos kaut kādus elementārus basicus, lai tev nav tur nejābūt profesionālam un jāiet tur, es nezinu, tur visu laiku pie trenera, kaut gan, nu, protams, ka gribas tagad sēž uz pauzes un raudu skatoties visus tos turnīru rezultātus un vispārējo, ja, bet, un tad tu bāc un sanāk. Ir nērti vēl, bet okei, okay, sanāk, ja. Un kaut kādus tos tiešām spēles momentus, ja, kur tu pat bumbas skraidīšanas līdz, ko tu tai bumbai skraidi līdz tā bumba līdz tevim atnāk, oh, make sense īstenībā, ja. Nu, tikai un šādi, un tāpēc es to pašu attiecinu, teiksim, uz, nu, nemācam saviem bērniem to, ko mēs īsti paši nemākam un nezinām un nevaram būt par to droši īstenībā, ja. Tā kā instruktors, treneris, basici, braucam. Un par to, ka mērķis ir padala tenis šobrīd ir visstraujāk augošais attīstošais sports pasaulē.
Tā kā globāli. Nu, tā kā globāli. Nu, tā kā reāli, ja liekas, ka Spānijā, kas ir tur sporta veids numur viens? Futbols. Padel tenis? Nopietni. Es biju šokā īstenībā. Es biju... Bet es citreiz šo tēmu paturpinot, es citreiz šokā esmu, ka es dzirdu, ka Latvijā futbols ir populārākais. Bet labi, atgriežu. Bet lūk, un reāli šobrīd ir tā, ka kulāros runā, ka Starptautiskā olimpiskā komiteja padel tenisu kā olimpiskā sporta veidu iekļaus 2030. Gada olimpisko spēļu sporta spēļu sarakstā. Un padel tenisu tu vari spēlēt arī, kad tev ir 70 gadi. 30. Gadā man būs 50 gadi. Līdz tam vēl ir 7 gadi laiks treniņam. Nav ideāli, es nezinu, nu, tu līdās visu teiks agal. Viņš saēdies sviestu ir, ja? Bet ar mērķi ir jādzīvo. Nu, kāpēc? Nē, reāli 50 gados uz olimpiādu aizbraukt. Es nezinu, kā tev, man personīgi parasti ir tā, ka, nu, ja nav kaut kāds mērķis, nu, šāds te sportiskais... Es nevaru sev piespiest trenēties. Man sešpaka nekad nav uzrunājusi. Man ir prieks, tā, ka viņi atnāk pie manī, bet viņi atnāk nu, dēļ tā, ka ir kaut kāds mērķis. Ja tu nu, tagad dotajā momentā, es zinu, ka braukšu uz kalniem, es gribu kalnos nu, justies labi, es negribu ar aizdus, es gribu pilnu dienu braukāt. Viss man ir mērķis, man nav problēma piecelties skrieta, kad ir mīnusā grāda, tā kā līst un tā tālāk. Ja nav tālāka mērķi, draņķīgi. Tev ir uz 7 gadiem. Lai arī viņš ir crazy, bet viņš ir mans mazais mērķis. Ok, nemētājies ar saviem plāniem, nerunā par tiem skaļi, pirms tev nav piepildīti. Bet kāpēc ne? Varbūt vēl kāds pavēlkās. No otras puses, es par šo arī es domāju, jo latvieši vienmēr nu, saka, ka vajag klusi, nesaka hop, pirms neesi pārlēcis, bet ir... Tāds čoms, ja tu skaties čau, Edgars Simonovič, viņš noskrēja, neatceros, kurā gadā, spartatlonu. 268 km. Ļoti iespējams, 200 pāri noteikti ir. Un es atceros, ka viņš bija nu, tā, kas manās acīs iekrīt pirmais, viņš bija pirms McGregor, man liekas, kas savus plānus un mērķus klāstīja visiem skaļi un plaši. Un viņš pēc tam kaut kur teica, viņš saka, nu, tagad man nav opcija atkāpties, man ir jāpierāda. Kā... Nē, bet tas arī ir. Tev, tu jau skaļi pasakot, nu, kur tu piečakrēsi, tu to neies uz to mērķi. Nu, sevi. Bet reāli es esam paziņojuši to daudziem, arī jūs savus mērķus mierīgi izklāstīt, un tev ir atbildība pret to, kam tu to, kur savus to ir sadzirdējuši. Ja? Tā kā, nu, šeit es saku, kāpēc nē? Nu, atgriežoties pie bērniem un kalnu, mana pirmā pieredze bija ar bērnu uz kalnu, mēģinot kaut ko iemācīt, nu, kas bija muļķīgi vēl bez instruktora. Man māsas puika, vecākais Markus, es neatceros, vai viņš toreiz jau snowboard kāpa vai slēpēm, bet arī Riekstu kalnā. Un es atceros, ka es viņam kaut ko stāstu. Un neiet tā lieta. Un līdz instruktoram nonācām galvenokārt dēļ tā, ka man neizturēja pacietību. Loģiski. Un te es sapratu, ka viena no krutākajām lietām ir tā, ka svešā cilvēkā ieklausīties bērnam ir daudz vieglāk. Viņam nav apakaļceļa. Arī dzen. Tas noteikti arī strādā, bet tas otrs atkal ir, arī tas ir attiecināms gan uz šļūkšanu pa kalnu, gan uz bumbiņu dauzīšanu pāri tīklam vai mešanu grozā vai slidu asināšanu uz ledus laukumu. Un tam mēs arī esam gājuši cauri īstenībā. Es kā jauns tētis būdams, joprojām es diezgan daudz mācos no saviem bērniem. Un tas arī nav klišejiski, un tas nav nekur grāmatās baigi lasīts. Tas tā vienkārši notiek. Ka Patrīcija šobrīd mums mācās Japānā, un kas bija viņas mērķis, ko viņa ir piepildījusi ar mūsu palīdzību. Bet mūsu nebija nekāds mērķis tagad, tikt no bērnu projām un lai viņi brauc kaut kur, nezinu, prom, jā. Pārpus. Un tas pats bija, ka man bija kaut kāds bija iedomājies, ka viņas jau mazākas abas divas ar, nu, lielās manas meitas Šeimija un Patrīcija, ka tētis bija iedomājies, ka būtu forši, ka meitenes spēlēs tenisu, tāpēc ka tenisistēm ir ļoti skaisti augumi, ja? Un tētis veda uz tenisu, mēs braucām uz Jaunmārupas tenisa klubu pie trenera Feldmaņa un Patrīcija gāja pirmā, un tad man gribējās, lai Emīlija, lai viņām fans kopā ir, un tad uz pāris sacensībām aizbraucām, un bērnam tur puņķi un asaras, un teica, skatās, kāpēc tu bumbiņas izsarvējusi autā, nevis eises uztaisījusi, un tad es paskatījos, kā tie citi tēti, mammas pret saviem bērniem, kuri tur uztaisot kļūdu, skatās augšā tribīnēs ar tādu pārbīļu seju, ko tagad tētis teiks. Un Patrīcija pirmā pateica, tad ar Emīliju pateica, ka īsti tas nav, nu, kā tas ir, mēs maksājam naudu, jums ir jāiet tenisu spēlēt, ja?
un te ir tās, ja, ka, ej, come on, nu tā kā īsti nepiepildam savus neizsapņotos sapņus, ja, un caur bērniem, nu tā kā nē, un tu Patrīcij vienā dienā atnāci, kad volejbola pulciņš ir skolā, treneris Andris Vitovs Kļaviņš, mūsu slavenais leģendārais, labākais no labākajiem Rīgas volejbola skolas treneriem, un aizgāju uz volejbolu, un ideāli es vienkārši fine, super, un viņi aizgāju uz volejbolu ar lielu deiksmi. Emija aizgāja dejošanas pasaulē ar lielu deiksmi, Heidīt es pats, man gribējās, viņa ir Heidīt, mums trešā meita, Heidīt Pētra, viņa ir tāds, nu, tāds kaučuka gabals, nu tāda, tā kā palaid, viņa, nu tā kā, jā, kā paskaties spoguli atkal, kā gāja viegli atletikā, jā, un viņa tie sprinteri un super un forši, jā, un, bet viņa arī tā deju pasauli uzrunā, tāpēc, ka māsas skatās vienu no otras, jā, uz volejbolu varbūt, ka viņam tur kaut kādas domas ir bijušas, bet līdz realizācijai nav aizgājušas, bet otrā māsa, trešā māsa pavilkās no otrās, un tagad ceturtā no trešās un otrās pavilkās par to dejas un dotiem bērniem brīvas izvēle, jā, tā kā piespied kārtā īsti neko, tagad gribu, lai tu būtu tu tāds un tāds, jo arī man ir bijusi kaut kāda saistība ar moto pasauli, ar motocross pasauli, jā. Šobrīd es ceru, ka tā vairs nav, bet vienkārši uzburot ainiņas agrāk arī nelaidz Alis Freimans, lielās moto ģimenes galva bija. Bija tāds raidījums motorēvī, par kuru mēs taisījām sižetus. Un vienkārši to visu stāstot, joprojām ir spilgta atmiņā, vecāki nepārspīlēju ar rungām, kuri bliež pa močiem saviem mazajiem 50 kubik centru braucējiem, lai dot gāzi, dot ručkā iekšā. Un tam man bija tā, ka es ceru, ka tas ir mainījies šobrīd. Es esmu pārliecināts, ka tas ir mainījies. No šī temata man atmiņā palicis ir sen atpakaļ Bauskā autokros trasē Mūsa, uztaisīja arī moto trasi. Bet tur kaut kāds divas sezonas tikai motokros notika, un es atceros, ka 50-niekā reiz brauca, viens puika nokrīt, drungi tur nebija, bet es atceros, ka tās 50-niekā viņi uzcēla virsū, un caur to spalgo no motoru dīkoņu varēja dzirdēt, kā viņš raudātams turpina braukt. Jā, jā. Ok, labi, atgriežamies pie patīkamā, pie kalniem. Pastāsti, nu, tu esi izstāstījis to notikumu, kas ne tik rožainās krāsās ir bijis, bet noteikti ir kaut kāds, kas tev pilgt atmiņā ir palicis ar pluszīmi atmiņu, kurā tu labprāt atgriezies. Nu, pluszīme jau ir tā, ka šobrīd ok, nevis ar tādu pārlieku, lielu, pārgalvīgu pārliecību, beigais termins, ka es varu nošļūkt pa to kalnu lejā, ja, ka es varu arī telefonu paņemt rokās un nofilmēt, kā Iveta brauc ar slēpēm, vai arī kā meiķis nobrauc, ka es varu ir apstāties, es varu gan ar labo kāju pa priekšu braukt, dienu ar kreiso kāju pa priekšu braukt, ja, un tas jau ir, nu, tas man ir tāds, ka tiešām, ka tu brauc ar kāju, nu, es ar bailēm no tā, kā būs, un vai vispār tu līdz galam nonāks un apakaļ tiks, ja, bet jau ar to prieku, un tas ir atkal, tas ir uz kalnu, uz dēlu attiecināms, uz kuru dzīves situācija, ka tu tiešām ar prieku to visu vari baudīt patiesībā, nevis tā, ka gaidīt, nu, būs sūdi vai nebūs sūdi. Īvēt paprasīja foto vai tu gribēji nofotografēt? Nu, nē, nu, tas ir vienkārši svarīgi, uz kalnu bāc un uz slēpēm un viss outfits un tā kā, protams, ka tad, nu, bet tādi mēs esam. Nu, skaidrs. Jā. Es tieši vakar es Facebookā biju atvēris Atomic slēpju ražotāja lapu un pabraucu pa pēdējo dienu postiem viņiem un skatījos tieši vienu bildi, kur nu, viens čels brauc slēpēm, bet, nu, no projekiem un otrs no aizmugures, no Raifo. Tāda īstenībā mūsdiena jau, jāsaka, klasika. Jā, bet arī vai tas ir nosodomi? Nē. Ko es gribu, to es daru. Citiem gar to nav nekādas daļas, ko es publicēju savos soctīklos iekšā. Ja? No otras puses atkal, nu, bās, nu, mēs paskatāmies un labi ne visi un nav mērķis visiem, bet, nu, kāda maza daļiņa pavēlkās no tā, ko mēs darām. Ja? Tā arī mēs te runājam arī par to veselīgo pasākumu visu, ja, veču pārbaudīt, ne tikai veču meitenes, nu, gan jau, ka kāds aizies pārbaudīt. Jūs neesat kā sportisti bijuši olimpiskajā vienībā, nu, tad aizjām kā amatieru sportistu. Tur iet mūsu profesionāļi, visi olimpiskās vienības sportisti. Ejiet uz tā paša skrejceļa, kur arī Sandis ir svīdus. Kur ir Sandis svīdus un visi ir svīduši. Nu, jā, un tas jau tas lielākais. Tas ir uz jebkuru dzīves situācijas attiecīgi. Ja, ja kādu paķert, nu kāpēc nē? Nu, nosacīt, mums ir forši, mums sanāk. Nu, kāpēc, lai mēs ēdētu uz to savu forši sanāk virsū? Nu, padalamies ar to. Varbūt, ka kāds atkal paķers to sajūtu, noķers to sajūtu un iepatiksies. No. Tieši tā. Tev ir bijis bail kalnos? Pats. Laikam tas ir slikti, bet nē. Tā kā nevienreiz. Nu tā kā nē, no es sāku, mēs pat tā pašā Norvēģijā īstenībā pēc tam pateicu, tu esi tikai pie pilna saprāta, kur tu esi palicis un es tikai es nošļūtu tur no Melnās trases, tikai, ja.
Bet ok, tev arī ja tā melnā trāpa, bet nu bija forši, viņi bija ātri ritīgi, ja, bet nu tā, nu priekš manas saprašanas, nu vismaz es tev pateicu, ka, nu, protams, ka tev ir pulkstenis uzlīst, all right, 50, 60, 70, ja, nu kas nav ok īstenībā, tāpēc, ka ja es būtu kritis, tad droši vien, ka diezgan čābīgi tas viss būtu, bet tā kā tas, ka tev nav bail vai nav respekts pret dabu, pret kā, arī nav labi. Es domāju, ka tas nav labi, ja, tāpēc baigi nevajag izaicināt, nu, dabas spēkus īstenībā, nu neviens neko tam līdzīgi nav izdomājis, ka var apturēt vai pārspēt dabas spēku, ja. Starp citu par dabu runājot. Tev kalnu pieredze ir tikai ar snovu, vai tu esi bijis arī, piemēram, vasarā haikingā? Nē, esam vēl bijuši, nē. Un tas arī ir nākamais mūsu atvērums vai izaicinājums īsti, nē. Šobrīd man māsas vīrs Lauris ir tāds haikotājs kārtīgs, jā. Es zinu, kur ir Karaļa Takas, tad cita Zviedrijā, jā. Un Baibiņa līdz arī, viņš organizē šos te pārgājienus arī, jā. Gan pārgājienus, es nezinu, kā atšķirās pārgājienus no haikošanas, varbūt kalnu. Es arī, es diezgan dziļi tajā visā bijis darba ziņā, bet es pats neesmu. Jā, bet atkal tā, ka, zinu, manas meičas Iveta ar draudzenēm un māsu, viņas jau ir saplānojušas maršrutu pavasarī, kur viņas ies tur tās entās dienas pa entajiem kilometriem un ritīgi, man jau liekas, ka ritīgi forši. Un tā ir tāda vēl priekš manis tāda neatklātā pasaule. Un tas ir ritīgi kolosāli tīri. Es pat domāju, jebkuram no mums vienkārši iziet dabā pastaigāties, kā tādu detoksu no visa uztaisīt. Nu, lielā mērā, protams, nu, labi, no sociešiem mēs neuztaisīsim telefons, tāpat ir līdz un pastāstīt, kā tev iet. Reizēm kalni, zonu, ierobežo, atbrīvotē. Jā, bet arī, ja sāku, mēs esam tik bagāta valsts īstenībā, arī pandēmijas laikā, ka mēs fiziski nekur nevarējām aizbraukt, jā, ka mēs pa Latviju braukājām. Pats! Un ir tik daudz vietas, kur mēs vēl neesam bijuši, jā, jo siltāks laiks vai augstāks laiks, visi doja kaut kur projām, kaut kur uz citurienu ekonomiku sildīt kādā citā valstī. Šeit ir Latvija vēl nav izatklāta līdz galam un nebūs īstenībā. Tāpēc ar to pārgājienu kultūru man bija tāds ritīgi foršs pārsteigums, jo Iveta pavilkās līdzi Laura kompānijai un māsai viņi devās. Un arī, nu kā, nu tas spiltākais piemērs, nu tā kā vajadzētu kaut ko ēst paņemt līdz atbraucam uz Rimčiku, kaut ko Nu, labi batoniņš, nu, labi kaut kāds proteīna batoniņš, tur tas kalorijas tur vairāk būs, ko tur, man nav ne mazākais sajēgs, ja, bet tur ir kaut tie, nu, pro-džeki vai zini, to āderi, ja, nu, reāli jau ir līdzi, ja, visas tās gāzes plītiņas, ja, līdzi ir ekstra džemperīts, ja, nu, tāpēc, ka tev visu uz muguras jāstiep, tu 20 kg, tur, nu, nav tā, ka baigi easy peasy, ja, pasniegt, vai, un tur arī jau ir tā, ka lielākiem gabaliem tomēr ir nevis 20, nevajag to 20 kg, tev tomēr vajag 11 kaut kādu vidējot, ja. Ko es, man bija pārsteigums, ka arī haikotāji un šie te pārgājieni mīļi, ja, ka uz, tev ir mugursoms, bet tā nav mugursoma, reāli tā ir gurnsoma, tāpēc, ka tiek stiprinājumi, sastiprinājumi, nu, make sense, tev viss tas spēks vēl, uz, ja tikai muguru, bet tev viss tas atbalsta punkts ir uz gurniem, līdz ar to viss tas fiziskais fizikas spēks tiek sadalīts, tik daudz interesantas lietas. Tas pats ar apaviem, tas pats ar gulēšanu, tas pats vēl, nu tur tā ir tāda, kur man ļoti gribētos, ja mans draugs, mans mīļais dzīves brālis Raiči nav mani usēdinājis uz āķa kaitošanai, ko es viņam joprojām vēl, tas ir tavs uzdevums, ja. Mēs arī Kenijā bijām, es skatos, man vienkārši iekalt tur tā, kā viņi tur lido ar to pūķi un foršu, es līdz tam vēl neesmu ticis, ja. Tad šeit man bija tā kā tā doma, ja, kad man māsas vīram ir uzdevums usēdināt man šī te pārgājienu āķa. Nu, vajag noteikti, tāpēc, ka man liekas, ka viena no vērtīgākajām lietām, nu, tur arī dabu un sajust to dabas spēku, jo pārgājiens parasti kalnos, nu, viņš nav viena diena, un tas vairākās dienās, nu, rēti jau, kad iekritīs tā, ka tev tikai saule spīd, un nu, tā tu var dabūt to momentu, kad tev ir bail. Man šogad tieši sanāca tā, kad es, man liekas, pirmo reizi kalnos trāpīju, nu, tādā labā negaisā. Okay. Un tas ir cits negais. Nu, es esmu bijis pie jūras, nu, tā kā priedēs tur šauj vienā pēc otras. Mazāk tie dārdi ir. Tad bija tā, kad... Bet manajam arī, man vienam atbrauca Iveta mājās, ja, ka viņai tās emocijas vienkārši plūdu pāri malām, un viņa bija oktobrī, tad, kad Latvijā bija tie negaisi. Ja, un saka, ka ok, ka tu redzi, ka zibens kaut kur nostremeļo, ja, bet kad tu dzirdi, ka aizmugurē reāli no iespērtas koka, no zibens spēriena kokā tas koks brakšķot lūst, un tu neko nevar izdarīt.
Tur nevar aizskriet kaut kur, es nezinu, uz šādu te barči, kur ir ātri iesaisties iekšā un paslēpties, ja, un kad tur tā dabas varenība, tev, kad tev to kokteilu tādu uztais, ka tas adrenalīns tur šļācās pāri malām, vienkārši fantastiski, jā. Ja, tā kā tev viss priekšā sanāk. Vienīgais ir, jā, nu, nezinu, kur laiku var nopirkt. Nē, bet tad, ja es uzzināšu, noteikti pateikšu tev un sarunājam tā, ka, ja tu uzzini pirmais, tu arī pasaki man. Tieši tā arī sarunājam. Okay, super, paldies. Tā.